Vecās derības lasījums no Jesajas 61 līdz 5. Celies, topi apgaismot, jo tava gaisma nāk un tā Kunga godība uzlec pār tevi. Tik tiešām tumsība apklāj zemi un dziļa krēsla taustas, bet pār tevi uzlec kā saule tas Kungs, un viņa godība parādās pār tevi. Tautas staigās tavā gaismā un ķēniņa tai spožumā, kas uzliecas pār tevi. Pacel savas acis un skaties visapkārt. Tie visi ir sapulcējušies un nāk pie tevis. Tavi dēli nāk no tālienes un tavas meitas uz rokām atnestas. Kad tu to redzēsi, tad tu staros priekā, un tavas sirds iedrebēsies un atvērsies. Jo jūra bagātības virzīsies šurp pie tevis, un tautu mantas ieplūdījusi tevī. Jaunās derības lasījums Kolosiešiem 3:9 līdz 17. Nemelojiet cits citam, novelciet veco cilvēku un viņa darbus, un apģērbiet jauno cilvēku, kas tiem atjaunots atziņā pēc viņa radītāja tēla. Tur vairs nav ne grieķa, ne jūda, ne apgraizīšanas, ne neapgraizīšanas, ne barbara, ne skita, ne verga, ne brīvā, bet viss ir visos Kristus. Tad nu kā Dieva izredzēties svētie un mīļotie, terpieties sirsnīgā līdzjūtībā, laipnībā, pazemībā, lēnībā, pacietībā, ka jūs cits citu panesat un cits citam piedodat. Ja vienam ir ko sūdzēties par otru, tāpat kā jūsu Kungs jums piedevis, piedodiet arī jūs. Un pāri visam tam, lai ir mīlestība, kas ir pilnības saite, bet Kristus miers, lai valda jūs sirdīs. Jo tam jūs esat aicināti, kā viena miesa, esiet pateicīgi. Kristus vārds, lai bagātīgi mājo jūsos, pamāciet un paskubiniet cits citu visā gudrībā ar psalmiem, himnām un garīgām dziesmām, žēlstībā dziedādam savā sirdīs Dievam. Un visu, ko vien jūs darāt vārdos un darbos, to dariet Kunga Jēzus vārdā, pateikdamies Dievam Tēvam caur viņu. Amen. Mans uzdevums šodien tāds dubultīgs. Nu, vispirms, kā jau sākumā mēs runājām par to, ka šodien ir tāda pēdējā šī gada diena, un mums būtu ļoti labi, ja mēs varētu kā draudz arī tā nedaudz palūkojoties atpakaļ, padomāt arī par to, kas mūs sagaida priekšā, ko mēs vēlamies piedzīvot nākotnē. Un tāpēc es gribēju ar jums runāt par to, kas ir draudze, ko nozīmē, ka mēs esam šeit draudzē. Bet otrs uzdevums mani ir saistīts ar anketām, kas ir jūsu šajās te programmiņās jau ievietotas. Es gribētu ļoti jūs aicināt. Arī šīs runas laikā klausoties, ja jūs saņemat kādas labas ierosinājumus, kaut ko tur ierakstīt no sevis, savus pārdomus, savus vērtējumus, un ka mēs nu, šīs te svētrunas laikā arī nāktu ar kādām labām idejām un kaut ko mēs tur varētu arī ierakstīt un šīs anketas nodot. Man lūdza šodien runāt pozitīvi. Un tad es domāju, vai tas nozīmē, ka es esmu bijis pirms tam tāds ļoti negatīvs? Ja jums liekas, kad ir bijis varbūt kaut kas par daudz negatīvs līdz šim, tad es jūs aicinātu to noteikti arī ierakstīt anketās. Nu, tur beigās ir rakstīts citi mani ierosinājumi. Vienkārši uzrakstiet, lūdzu pozitīvāk, es sapratīšu. Nu, ja jūs negribat, varat vārdu nerakstīt apakšā. Un tagad tā pavisam pozitīvi. Ko jums nozīmē tie vārdi, kurus mēs vēl neesam kopā lasījuši? Jaunieši nolasīja divus lasījumus, bet mūsu tekstā ir vēl šis te evaņģēlija no Lūkas evaņģēlija 17. Nodaļas 20. 21. Panta, kur Jēzus ir redzams tādā situācijā, ka viņš uz farizēju jautājumu, kad nākšot Dieva valstība, atbildēja. Dieva valstība nenāk ārēji redzamā veidā. Nevarēs arī sacīt, redzi, še viņa ir vai tur, jo, redziet, Dieva valstība ir jūsu vidū.
Manuprāt, šis teksts ir tāds, ar ko mēs neesam pieraduši daudz nodarboties. Tas ir viens no tiem tekstiem no Jēzus vārdiem, kurus mēs tā kā cenšamies ļoti neizcelt. Mēs līdzīgi kā runājot par grēcinieku pie krusta, kuram Jēzus tā vienkārši uzreiz visu piedeva, sakam, jā, nu tas ir tāds īpašs apstākļi, īpaša situācija, īpaša doma tajā ir ielikta. Un mēs kaut kā parec daudz nekavējamies pie šiem vārdiem. Ko tie īsti mums šodien nozīmē? Bet es gribētu teikt šajā reizē, un man ir tāda doma, tēze, ko es gribētu uzsvērt, lai mēs paturam prātā, ka tas, kā mēs šos vārdus saprotam, ļoti būtiski maina to, kā mēs saprotam draudzes, mērķi un uzdevumu šodien. Tas, kā mēs šos vārdus saprotam, var lielā mērā izmainīt to, kā mēs saprotam draudzes, mērķi un uzdevumu šodien. Mēs parasti domājam tādos duālos priekšstatos. Mēs dzīvojam tādā duālā pasaulē. Mēs sakam, šajā pasaulē ir labais un ir ļaunais. Ir sakrālais un ir profānais. Ir svētais un ir garīgais. Ir debesis un ir zeme. Un tad mēs attiecīgi sadalam šīm divām realitātēm lomas. Mēs sakam, debesis. Tas viss ir skaisti, tas viss ir labs, tur viss ir svēts, tur viss ir pilnīgs, tur ir dievišķais, tur ir gaisma, tur ir dzīvība. Bet zeme, nu tā ir tāda vieta, kas ir šobrīd atkritusi, kas ir samaitāta, diezgan grēcīga, bezdievība. Un mums nav daudz prieka par to, kas uz šīs zemes notiek, un mēs domājam, droši vien arī Dievs ir ļoti norūpējies par to, kas šeit notiek un kā šeit notiek. Bet šis teksts šajā reizē mums pasaka vienu ļoti svarīgu lietu. Ka Dieva valstība, kā mēs redzam, nav kaut kas, kas būs nākotnē, bet ka tā jau ir šodien. Jēzus saka, tā ir šobrīd jūsu vidū, tāpat kā Jēzus ir. Mēs ticam šodien, mūsu vidū. Viņš šodien ir šeit, starp mums, jo viņš ir teicis, kur divi vai trīs ir manā vārdā sapulcējušies, tur es esmu viņu vidū. Un kur ir Jēzus, tur, protams, ir arī Dieva valstība. Mēs saprotam, ka patiesībā tas nozīmē, ka Dievs nav kaut kur tālu prom. Viņš nav tur debesīs, tajās skaistajās vietās, un mēs šeit, uz šīs zemes. Viņš nav tur tālu aizņemts prom ar cilvēku tiesāšanas procesiem vai kādām citām lietām, ar ko viņš varētu tur nodarboties. Bet viņš ir šeit. Viņš ir šeit. Kāpēc? Tāpēc, ka to saka Dieva vārds. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja. Dievs šo pasauli patiesībā mīl. Viņš ir, kā Bībele saka, ar mums līdz pasaules galam. Viņš ir nepārtraukti šeit. Kāpēc? Kāpēc viņš ir šeit? Kāpēc Dieva valstība ir mūsu vidū? Kāpēc Jēzus ir ar mums kopā ik brīdi, arī šeit, kad mēs šeit atrodamies? Tāpēc, ka Dievs vēlas šo pasauli mainīt. Dieva nodoms ir šo pasauli iespaidot, ietekmēt, izmainīt, darīt labāku. Tāpēc mūsu ticības un draudzes misijas pamatā būtu jābūt nevis izpratnei, ka šī pasaule ir atmetama vai ārā izmetama, bet ka šī pasaule ir jāmaina. Mēs esam aicināti piedzīvot to, kā Dievs darbojas šajā pasaulē, kā viņš ietekmē šo pasauli, kā viņš to maina, un mēs varam līdzdarboties tam, kā Dievs šo pasauli dziedina, nevis pamet. Mēs esam paši to piedzīvojuši, ka Dievs ir mūsu dziedinājis. Cik daudziem no jums tiešām ļoti daudz nozīmē šie Pāvila vārdi vēstulē korintiešiem. Redzi, kas bijis, ir pagājis.
viss ir tapis jauns. Vai tas ir kaut kas par nākotni runāts? Vai šeit Pāvils ielūkojas kādā tālā nākotnē, kad Dievs visu radīs jaunu? Vai jūs tā tos vārdus uztverat? Es nezinu, personīgi es savā dzīvē šos vārdus uztvēru ļoti konkrēti. Es dzīvoju savu dzīvi bez Dieva, un tad es sastapu Dievu. Un tiešām šī Dieva sastapšanas notikums bija kā tāda brīnišķīga pārmaiņa, kā tāda jaunradīšana, kā tāda kaut kā jauna piedzīvošana. Un šie vārdi man, kad es tos lasīju, nozīmēja ļoti tieši un konkrēti to, kas bija noticis manā dzīvē. Redzi, kas bijis, ir pagājis. Viss ir tapis jauns. Un tādā veidā es, un es domāju arī, jūs ik viens savā dzīvē esat piedzīvojuši šo te Dieva pasauli mainošo pieskārienu, kurš darbojās pie ikviena cilvēka, kurš vēlās šo pasauli mainīt, darīt labāku. Mēs to esam piedzīvojuši. Tātad izpratni par to, ka Dieva valstība īstenībā ir kaut kas tāds, kas ir šodien, mūsu vidū, atklāj to, ka patiesībā šīs divas vietas, kuras mums šķiet ir tālu, šķirtas viena no otras debesis un zeme, patiesībā ir radīta cita citai. Debesis un zeme ir cita citai radīta. Vienu otrai radīt. Tāpēc, ka bija debesis, tika radīta zeme. Zeme pastāv tāpēc, ka pastāv debesis. Un, protams, lai arī mums ir sajūta, ka tās ir divas ļoti atšķirīgas vietas, šīm abām vietām ir kādi saskarsmes punkti. Debesīm un zemē ir kaut kādi saskarsmes punkti. Un jūs zinat šos punktus. Jūs varat nosaukt vienu, debesis un zemes saskarsmes punktu. Golgāti, teiksim, Jēzus Kristus. Kristus, kurš nāca no debesīm uz šīs zemes un dzīvoja šeit, parādīja, kādas ir patiesībā debesis. Kāds ir Dievs? Dievs ar mums, mēs pagājušā reizē par to runājām. Taču tas nav vienīgais saskarsmes punkts. Šis teksts, ko mēs šodien lasam par debesu valstību, kas ir mūsu vidū, saka, ka debesis un zemes saskarsmes punkts ir katrs kristietis. Katrs ticīgais ir šis te debesis un zemes saskars punkts. Un man patīk šī dziesma, kas to ļoti skaisti aino. Kā tas notiek? Kā izpaužās šī debesis un zemes saskara pie kristiešiem? Un tie vārdi ir, kur mīlestība smaržot sāk, debesis ir tuvu klāt. Jūs zinat šo dziesmu. Kur mīlestības maržot sāk, tur debesis ir tuvu klāt. Debesis un zeme saskarās tajā brīdī, kur Dieva bērni izrāda un parāda mīlestību, Dieva mīlestību. Tāpēc es šajā reizē gribētu runāt par trim lietām. Trīs lietas. Ko tas nozīmē? Ka debesis un zeme saskarās un to, ka Dieva valstība ir mūsu vidū. Nu, pirmā vieta, ko mēs domājam par šo Dieva valstību mūsu vidū, tā, protams, ir draudze. Draudze šeit. Mēs esam Dieva valstībā. Un es domāju, ka mēs varam droši teikt, šī ir Dieva valstība. Mēs šeit esam sanākuši pie Dieva. Mēs esam sanākuši šeit vienā domā, vienā prātā, ar sirdīm, kas vēlās piedzīvot Dievu, kas vēlās slavēt Dievu, kas vēlas iepazīt vairāk Dievu. Mēs gribam būt viņa bērni. Un tā ir Dieva valstība, debesu valstība šeit, uz šīs zemes, kas ir sākusies tagad, te mūsu vidū. Jūs esat dzīvā Dieva bērni. Jūs dzīvojat viņa valstībā. Un kā tādiem dzīvā Dieva bērniem mums ir ļoti, ļoti nepieciešama draudze. Draudze pilnīgi noteikti nav salīdzināma ar kaut kādu klubu, firmu vai organizāciju, lai gan cilvēki reizēm domā tādās kategorijās par draudzi un sāk mēģināt kaut ko organizēt un veidot
domājot šādās kategorijās. Nē, šī Dieva valstība uz zemes draudz, patiesībā tā ir pavisam cita loma. Bībele saka, tā ir Kristus miesa, daļa no Kristus. Šeit kopā esot un kopā veidojot šo Kristus miesu, mēs piedzīvojam to, ka Kristus ir mūsu galva. Viņš ir tas, kurš ir galvenais mūsu sanāksmē. Šeit mēs sastopam, atrodoties draudzē, tik ļoti daudz svarīgas lietas, kuras mums ir, kā Dieva bērniem nepieciešams. Tā ir mīlestība, tā ir piedošana, tā ir Kristus nāve un augšāmcelšanās, ko mēs šeit piedzīvojam. Un šeit mēs patiesībā piedzīvojam arī viņa atnākšanu. Kristus šeit nāk pie mums katra personīgi, pie mums visiem kopā. Te ir viņa atnākšana. Viņš nāk pie mums kristībās, viņš nāk pie mums svētajā vakarēdienā, viņš nāk pie mums klausoties Dieva vārdu un arī tad, kad mēs dziedam un lūdzam viņu. Šeit mēs baudām šo te kristīgo sadraudzību un to, ka Dieva valstība, Pāvila vārdiem runājot, ir taisnība, miers un prieks svētajā garā. Jā, Pāvils atkal lieto šo vārdu – Dieva valstība. Tā nav viņam būs, bet viņš saka, Dieva valstība ir šodien. Taisnība, miers un prieks svētajā garā. Tātad pirmā lieta, kas mums ir draudze šodien, ir tā, ka mēs piedzīvojam šeit Dieva valstību šodien, mūsu vidū. Un tas mums, kā viņa bērniem, ir ļoti svarīgi. Un es priecājos par to, ka reizēm pie manis, reizēm diezgan bieži, pie manis ir pienākuši dažādi mūsu cilvēki un teikuši, cik šeit ir labi, cik šeit es labi jūtos, kā man tiek pabarot manā dvēsele un kā es šeit tiek iepriecināts un stiprināts un šī te sadraudzība, tas ir kaut kas brīnišķīgs. Tā ir Dieva valstība mūsu vidū, ko jūs piedzīvojat. Tā ir šī sajūta, kas mums katram kā Dieva bērnam ir tik ļoti svarīga, un to mēs nedrīkstam vērtēt par zemu. To, ka mums šeit ir labi un šeit ir tik jauki būt kopā, bet tas ir tikai pirmais punkts. Otrā lieta, kas ir draudze. Draudze ir tā vieta, kas patiesībā mums neļauj palikt uz vietas. Mēs nākam šeit nevis tikai tāpēc, lai piedzīvotu šo labo sajūtu, šo sadraudzību, prieku un mīlestību cits starpā, bet mēs nākam šeit, lai mācītos dzīvot šajā debesu valstībā, šajā jaunajā pasaulē, kas jau ir sākusies šobrīd mūsu vidū, mums ir jāmācās. Mēs nevaram palikt uz vietas, mums ir jāiet uz priekšu, un par to bija arī mūsu vēstules kolosiešiem lasījumā tik skaisti izteicies Pāvils, pārlasiet mājās vēlreiz šos vārdus. Tie ir vārdi, kurus Pāvils grib pateikt ikvienam no mums, kas tas ir būt draudzē. Ko tas nozīmē? Nepalikt uz vietas, iet uz priekšu, noģērbt veco cilvēku, uzģērbt jauno cilvēku, atteikties no lietām, zināmas lietas iemantot, citam citu paciest. Mēs šeit piedzīvojam šīs pozitīvās pārmaiņas, šo iekšējo transformāciju. Mēs nākam šeit ne tikai tāpēc, ka te ir labi, bet arī tāpēc, lai Dievs mūs mainītu. Ikviena sastapšanās ar Dievu patiesībā ir izmainoša, un mums ir jāmainās. Es esmu sastapies ar kristiešiem, kuri saka, mums ir svarīgi turēties pie patiesības. Mums ir šajā patiesībā jābūt kā iecementētiem. Es saprotu, ko viņi ar to domā, bet man gribas teikt, Jēzus tomēr ir ceļš. Viņš ir ceļš. Viņš nav kaut kāds fundaments, kaut kāda vieta, kaut kāda pils uz šīs zemes, kurā mums ir tagad jādzīvo un labi jājūtas. Jēzus ir ceļš. Un ceļš tas nozīmē, ka mēs ejam, ka mēs no kaut kurienes ejam
uz kādu mērķi. Mēs esam kustībā. Tas nozīmē, ka tā ainava riņķī apkārt, kas ap mums ir, ejot pa ceļu, mainās. Mainās mūsu emocijas. Mainās mūsu domas par šo ceļojumu. Mainās tas, kā mēs ceļojam. To nozīmē būt draudzē, iet šo ceļu, saprast, ka Dieva valstība patiesībā ir ceļojums, kurā mums ir daudz jāiemācās un no ļoti daudz kā jāatsakās. Svarīga frāze šajā vēstulē kolosiešiem bija, ka jūs cits citu panesat un cits citam piedodat. Tā ir viena tāda svarīga lieta, kas mums draudzē ir jāpiedzīvo, ko mēs piedzīvojam un sastopam, un kas mums ir noteikti jāņem vērā. Mums ir jāiemācās pieņemt citādos. Mēs esam ļoti dažādi, un cilvēki ap mums, mēs esam ievērojuši, ir ļoti atšķirīgi. Mums ir jāiemācās pieņemt atšķirīgos, un nevis tā, kā ar sakostiem zobiem. Mēs sakam, mums tas ir jāpacieš. Nē. Mums ir jāsaprot to, ka mēs esam atšķirīgi. Ka cilvēkiem ir atšķirīgas gaumes, atšķirīgs temperaments, atšķirīgas mentalitātes, atšķirīgas intereses. Un šeit mēs visi esam kopā vienā draudzē. Mums citam citu ir jāpieņem. Reizēm tas ir grūti. Tāpēc varbūt reizēm rodās dažādas domstarpības un cilvēki nevar palikt kopā. Un es tā domāju, reizēm mēs varbūt tajā savā nespējā pieņemt atšķirīgo, tajā nespējā saprast to, ka kāds ir citādāks nekā es, nonākam varbūt tādā negatīvismā un kļūstam pārāk prasīgi pret to, ko mēs šeit piedzīvojam, kļūstam ļoti prasīgi pret draudzi. Un tad es sadūros ar kādu interesantu Dietriha Bonhoeffera citātu, kur es vēlos jums nolasīt. Viņš ir sarakstījis grāmatu dzīve kopībā. Tā ir nopērkam arī latviešu valodā kristīgajos veikalos. Un tur, līdzās citām viņa pārdomām, ko nozīmē dzīvot kopībā, viņš pieskarās arī šīm problēmām, kas atnāk pie cilvēka, kad viņš saskarās ar draudzi, kura viņam šķiet ir pārāk atšķirīga, neatbilst viņa priekšstatiem. Un viņš saka, tas, kurš savu sapratni par kristīgo kopību mīl vairāk nekā kopību pašu, kļūst par ikvienas kristīgās sadraudzības grāvēju, lai cik cēli un godīgi ir viņa nolūki. Tas, kurš izsapņo kādas kopienas vīziju, pieprasa no Dieva, no citiem un sevis paša, lai šī vīzija tiktu piepildīta. Un tad Bonhoeffers turpina. Mēs nevaram uzstāties kā pieprasītāji, bet kā pateicīgi saņēmēji, kam dāvināta kopīga dzīve ar citiem kristiešiem. To nozīmē dzīvot kopībā, to nozīmē pieņemt citādo. Nevis nākt un teikt, te viss ir nepareizi, viss ir jāmaina. Bet pieņemt to, kādu mēs esam. Tas, kādu mēs esam, atšķirīgi. Reizēm ir lietas, kuras mani mazāk saprotams. Reizēm man ir lietas, kas ir sirdī tuvākas. Bet es parunāju ar otru un es secinu, ka citam ir pavisam citādāk. Citiem vārdiem runājot, mums ir jāiemācās dzīvot šajā kristīgajā kopībā. Ir tik daudz lietas šajā pasaulē, ko mēs redzam apkārt un ko mēs gribētu, lai tur notika kaut kāda izmaiņa, ka mēs varētu tās ietekmēt, bet mēs tās nevaram ietekmēt. Ir tik daudz pasaulē lietas, uz kurām mēs esam spiesti vienkārši noraudzīties un nevaram neko vairāk darīt, kā vien par tām lūgt. Bet ir viena lieta, ko mēs ik viens varam šajā pasaulē izdarīt. Mēs varam ļoti daudz izdarīt ar sevi pašu. Tā nu ir tā lieta, un tā ir tā vieta, kur mēs varam vienmēr sākt un turpināt darboties.
Un mēs nedarām to, lai tiktu izglābti. Reizē mums ir tāda priekšstata, ka mums ir kaut kas jādara ar sevi, vai kaut kas vispār jādara, lai mēs tiktu izglābti, lai piedzīvotu pestīšanu. Tie ir atžgāni priekšstati. Dieva valstība jau ir šodien mūsu vidū. Šeit mēs esam Dieva valstībā. Mēs kaut ko darām nevis tāpēc, lai tiktu izglābti, bet tāpēc, lai pasauli darītu labāku. Tam vajadzētu būt īstajam motīvam, nevis uztraukumam, bailēm par to, vai es tikšu izglābts, vai es esmu pietiekoši daudz darījis šajā pasaulē, vai Dievs varēs man novērtēt, bet lai darītu šo pasauli labāku. Un tāpēc tava kalpošana šajā pasaulē sākas ar tevi pašu. Sāc ar sevi, un tad ej tālāk. Tā bija otrā lieta. Draudze ir skaista lieta. Draudze mums neļauj palikt uz vietas. Tā ir ceļš, tā liek mums mainīties. Mainīties mums personīgi, mainīties kopā. Un ir trešā lieta. Vai tad, kad mēs no šejienes aizejam prom, izejam par šīm durvīm ārā, vai šī Dieva valstība paliek šajā telpā, mēs aizejam prom un šeit paliek. Protams, ka tā nav. Dieva valstība mums seko. Tā ir kopā ar mums ik brīdi. Tāpat kā Jēzus teica, es esmu ar jums ikdienas. Viņš ir kopā ar mums, un arī Dieva valstība ir kopā ar mums. Jēzus darbojās, jo viņa tēvs darbojās, un viņš saka, arī jums ir jādarbojās. Tas nozīmē, ka mēs varam līdzdarboties Jēzum, līdzdarboties Dievam, kurš nepārtraukti šajā pasaulē darbojās. Mēs varam līdzdarboties šajā viņa skaistajā mērķī izmainīt šo pasauli. Tāpēc mums ir jānes Dieva valstība tur, kur mēs esam. Lai šī Dieva valstība atnāk tajās vietās, kur mēs ierodamies. Un šeit es domāju, ka ir atkal laiks kaut ko mainīt mūsu izpratnē. Šī mūsu misijas izpratne, manuprāt, ir ļoti jāmaina. Mums pilnīgi noteikti nav jāmisionē citiem kristiešiem. Es esmu tik daudz sastapies ar tādām situācijām, kur cilvēki draudzē ir priecīgi par to, ka viņi ir kaut ko īpaši pastāstījuši kādam citam kristietim. Un ka ir tāda sajūta, ka tā arī ir misija dabūt kādus citus kristiešus iekšā savā draudzē. Vai tā ir misija? Vai glābts cilvēks, Dieva atpestīts cilvēks, ir vēl vairāk kaut kā jāatpestī, viņam kaut kas vēl pietrūkst? Man pārsteidz šāda domāšana, bet reizēm ir nācies ar tādu domu sastapties. Mums pilnīgi noteikti nav jāmisionē citi kristieši. Tāpat mums arī pilnīgi noteikti nebūtu jādarbojas, lai draudzei pievienotu vairāk no pasaules gala nobaidītus cilvēkus. Cilvēkus, kuri domā, ka viņu īpašās zināšanas ir tās, kas ir Dievam vissvarīgākās. Iespējams, kaut kur mūsu šī te pestīšanas izpratne ir saistīta ar zināšanām. Galvenais ir kaut ko zināt, zināt vairāk par Dievu, un tad, kad mēs ar šīm savām zināšanām esam Dievu priekšā, tad viņš saka, labi, tu uzticamais un godīgais kalps, tu biji uzticams par mazumu, nāc, es tev došu lielākas zināšanas. Tā Bībelē ir teikts, ne jau zināšanas ir tās, kas cilvēks glābj, glābj ticība. Cilvēkiem nav vajadzīgas šīs te īpašās zināšanas. Cilvēkiem pirmkārt ir vajadzīgs Dievs. Cilvēkiem pirmkārt ir vajadzīga pestīšana, Jēzus Kristus klātbūtne. Tā ir vajadzētu būt mūsu misijas pamatā. Un tā ir šī te Dieva valstība, ko mēs nesam. Šī atmosfēra, kas nāk no šejienes, dodās mums līdz ārā pa durīm un iziet sabiedrībā, kur mēs atrodamies. Un ja mēs tiešām esam sākuši ar sevi, tad šī te Dieva valstības skaistā smarža kļūst arvien pievilcīgāk. Un tā ir tā
īstā misija, kas no mums tiek sagaidīta. Vienīgais motīvs, kādam mums vajadzētu būt, izejot ārā un darbojoties, dzīvojot šajā pasaulē, ir nest Dievu valstību tur, kur tā ir vajadzīga. Mums tā jau ir. Ir kaut kas, kas jau ir šeit un tagad, bet ir tik daudz vietas šajā pasaulē, kur tās vēl nav. Un tāpēc mums, kuriem tā ir, būtu jānes uz turieni, kur tās vēl nav, darīt šo pasauli labāku. Tam jābūt kaut kam mega, kaut kādam īpašam pasākumam. Tam pilnīgi noteikti nebūtu jābūt tādam projektam, ar kuru mēs domājam, tas mūs padarīs ievērojams. Cilvēki citi mums pievērsīs uzmanību, ka mēs kaut ko tādu darām. Arī šī domāšana ir jāatmet. Sākam kaut vai ar mazumiņu. Jēzus, tad, kad viņš bija kopā ar mācekļiem un cilvēku pūli, viņš gribēja tos pabarot. Un viņam bija dažas maizes un dažas ziltiņas. Un ko viņš teica? Viņš teica, tagad organizējam milzīgu piegādi. Viņš teica, cik maizes jums ir? Kas ir tas, kas jums šobrīd ir rokās? Un tas mazumiņš, kas ir jūsu rokās, tas mazumiņš, ko jūs varat darīt, ja tas ir Jēzus svētīts, kļūst kaut kas liels un iespaidīgs. Tāpēc mums ir jāsāk kaut vai ar pašu mazāko. Nu, protams, mēs gribam uzreiz arī zināt, nu, kas varētu būt tas tieši praktiskais, ko mūsu draudze varētu darīt. Kā mēs varētu šo Dievu valstību nest tur, kur mēs atrodamies. Un šis jautājums ir jūsu anketās, jūsu atdots jūsu pārdomām un izvērtēšanai. Es jums šajā brīdī neteikšu priekšā. Man arī ir dažas domas un ierosinājumi, bet es ļoti gribētu dzirdēt no jums. Kādas jūsu prāt varētu būt tās jomas, kurās mūsu draudz varētu kaut ko darīt, lai šī pasaule mainītos, kļūtu labāk, lai Dieva valstība tik tienes tur, kur tās vēl nav. Un tāpēc es aicinu jūs nopietni pārdomāt un kaut ko ierakstīt šajās anketās vietā, kur ir uzdots tas jautājums. Ko mēs varētu darīt? Kā mēs varētu kalpot? Un tā šīs trīs lietas, lai jūs paņemat līdzi no šī dievkalpojuma. Atskatoties atpakaļ, kā mūsu draudze ir darbojusies, mēs esam pārpārim baudījuši šo te Dieva valstību mūsu vidū. Un šeit mēs to piedzīvojam, un tāpēc mēs joprojām pēc šiem 7 mēnešiem, kā mēs šeit esam tik daudz un esam tik priecīgi, jo būt kopā atkal. Bet ejam tālāk. Draudze ir tā vieta, kas mums liek mainīties, kas mums neļauj iesīkstēt, palikt uz vietas. Mēs nevaram palikt. Draudze mūs velk uz priekšu. Draudze mūs aicina uz pārmaiņām, uz attīstību. Spert nākamo soli, iet šo ceļu. Un tas ir ne tikai pie sevis, bet arī tur, kur mēs ejam, sabiedrībā. Āmen.